fināls jau īstenībā pēc dažām dienām. Kādas pašai ir tās sajūtas, uztraukums? Tomēr kaut kas nopietns. Uztraukums jau, protams, ir. Tomēr tā ir svarīga spēle, viena no svarīgākām šo sezonu. Un gribas parādīt, kur jābūt kausam. Kausa spēle ir vienmēr svētki, tā ir viena spēle, tas nav čempionāts, kur vesela sezona laikā ir jāpierada sevi laukumā. Šeit ir viena spēle, var gadīties viss kaut kas, tāpēc, bet priekš manis un priekš komandas tas, protams, ir svētki, futbola svētki. Cik daudz kausos tu esi piedalījusies tieši kā futbolista? Man liekas, ka tās būs otrais fināls, vai treša piedalīšanas, tāpēc ar nepacitību gaidu to trīnieku. Kausa spēle tā ir vai vienkārši līga spēle, mēs katru spēli mēģinam uzvarēt, mēģinam dabūt 3 punktus, tāpēc jā, šī spēle ir daudz svarīgāka, jo pagājušais mums nesanāca apspēlēt metu pusfinālā, bet šoreiz mēs no visiem spēkiem to darīsim. Pagājušajā gadā mēs netikām līdz finālam, dramatiskās spēlēs sitienas mēs zaudējam, tāpēc šobrīd ir svarīgi dabūt to revanšu, tāpēc gatavojam spēlei. Un priekš manis tas ir ļoti nozīmīgi, jo, diemžēl, pagājušajā gadā pusfinālā es arī nepiedalījos, tāpēc man ir vēl lielāka motivācija spēlēt trešdienas spēlē. Kas varbūt šogad ir tāds pamainījies, ka jums ir vairāk ticības, vairāk spēks, lai tomēr uzvarētu metu no pagājušā gada? Nu, arī no pagājušā gada sanāca nedaudz tie spēki vairāk, jo arī pamainījušies treneri un arī visa komanda izskatās daudz savādāk. Jaunas pozīcijas ir daudzām spēlētājām un taktiskajā plānā arī mums ļoti stipri mainījusies schēma, tāpēc es domāju, ka tas ir tāds plusiņš, ka kaut kas ir mainījies, vienmēr kaut ko mainoties, vienmēr notiek labāk. Ko tu parasti dari pirms tādas rīktīgi svarīgas spēles, kas būs 4. Tātad oktobrī? Ko darīsi bez treniņiem tas sagatavošanās process? Pirmkārt, man noteikti būs jāizgrās, labi jāpēt dienas laikā, jāizveda rituāli, kuru mēs parasti darām pirms spēles, un cerēt, ka labi aizvadīs par šo spēli. Bet ir jau kaut kas, ko sagaidat no pretinieku komandas? Jau ir domāts par to? Jā, protams, tomēr tā ir mums pazīstama komandas. Spēlēm vairākas reizes vien pret otru. Tāpēc pieņēmu, ka mēs zinām, ko no viņām gaidīt. Bet tāpat es domāju, ka viņas varēs izbrīnīt mūs. Katru gadu Meta ir tāds lielākais mūsu pretinieks, un pret viņiem spēles vienmēr bijušas daudz grūtākas nekā pret citiem pretiniekiem. Mēs ar viņiem spēlējam tās spēles, kuras ir pagājušas, bet lielākoties nekas nav mainījies. Mēs ļoti daudz strādājam, gan fiziski, gan taktiski un gan emocionālā plānā arī mēģinam vienmēr turēt sevi labā fiziskā. Fiziskās kondīcijās, tāpēc es domāju, ka mums arī pārliecība ir katra sevi un viens par otru arī pārliecība, tāpēc nav nemaz satraukums un es domāju, ka viss būs labi. Tu kā treneri palīdz šoreiz piedalīsies spēlē vai tomēr atbalstīs no malas meitenes? Es ceru, ka es piedalīšos spēlē un arī tieši pamatsastāvā, bet tas atkal ir treneru lēmums, es tikai palīdzu un kaut kur varu kaut kādu savu viedokli iedot, bet ceru, ka būšu laukumā un varēšu arī meitenēm palīdzēt atbalstīt laukumā, gan varbūt ārpus tā.